Tautas namā Kalnagravas, kas atrodas Medonas novada Biksērē, atklāta izstāde Semmelweis ikona, kas skatāma sadarbībā ar Ungārijas vēstniecību Latvijā un veltīta izcilā ungāru ārsta un zinātnieka Ignācija Semmelweisa dzīvei un darbībai. Viņš bija tas, kurš atklāja ciešo saikni starp jaundzimušo lielo mirstību dzemdību laikā un infekcijas slimībām. 1847. Gadā, praktizējot Austrijas klīnikā Vīnē, viņš rekomendēja mūsdienās tik saprotamo roku dezinfekciju dzemdību namos, tā samazinot jaundzimušo mirstību līdz pat 50%. Zīmīgi, ka Ungārijas vēstniecība šo izstādi eksponējusi Madonas noda Biksērē, jo tieši šeit, blakām Tautas namam Kalnagravas, atrodas bērnu ķirurģijas pamatlicēja profesora Aleksandra Bieziņa memoriālais muzejs. Profesora Aleksandra Bieziņa muzejs ir vienīgais muzejs Latvijas laukos, kas ir medicīnas vēstures muzeja filiāli. Tātad muzejs ir akreditēts, mums ļoti liels prieks, ka viņš atrodas šeit, pašā Vidzemes vidūcī. Sarkaņa pagastā Madonas novadā un ir viens no iecienītākajiem turisma objektiem. Kas ir Aleksandrs Bieziņš? Vecākās paaudzes cilvēki, mediķi, tie jau visi zin, kas ir Aleksandrs Bieziņš. Jaunie, diemžēl daudzi nezin. Un tāpēc arī mums ir iekārtots muzejs, uz kuru mēs laipni aicinam iepazīties ar mūsu Latvijas bērnu ķirurģijas zinātnisko pamatlicēju, mūsu novadnieku Aleksandru Bieziņu. Kā skaidru ekspozīcijas veidotāji, šī izstāde ir kā sava veida turpinājums virknei profesora Bieziņa 120. Jubilejas gada pasākumiem, tādēļ šoreiz, jo īpaši noderējusi labā sadarbība starp muzeju un Tautas namu. Ka mūsu telpas ir drusku par šaurām, lai iekārtotu šik tik vērienīgu izstādi un arī ar tādu valstisku, starpvalstisku nozīmi. Izstāde, kas piedāvā ieskatu Semmelweisa atklājumos un ļauj izprast, kādēļ tie bija tik svarīgi un kā viņš kļuva pazīstams kā māšu glābe ikona, ir viena no daudzajām Ungārijas dienas 2017 pasākumu cikla aktivitātēm, kas Latvijā notiks visu šo mēnesi. Ungārijas vēstniecība Latvijā jau 3. Gadu oktobrī rīko Ungārijas dienas, kur ietveros dažādās izstādēs, koncertos, pasākumos, bērnu aktivitātēs, caur dziesmām, dejām pat šefpavāru demonstrējumiem iepazīstinām ar savas tautas kultūru un nacionālajiem ēdieniem. Pērn Semmelweisa izstāde Ungārijas diena ietveros bija skatāma Paula Stradiņa medicīnas vēstures muzejā Rīgā. To apmeklēja liels skaits interesentu, tostarp Latvijas mediķi, kas konferences laikā atzina arī Latvijas problemātisko situāciju ginekoloģijā. Ceram, ka arī šeit izstādes apmeklētāju netrūks. Mums ir patiesi prieks, ka izdevies atklāt šo izstādi, un es domāju, ka jebkurai tautai nav nākotnes bez vēstures, un tā ir jāiepazīst. Un Ungārija, Latvija nav nemaz tik tālu, abas atrodas Eiropā, un ja viņas saista divi ievērojami cilvēki, kas varbūt mācījušies negluži viens no otra, bet Bieziņš noteikti ir ņēmis kaut kādu dalību, teiksim, kaut kādas zināšanas no šī Semmelweisa, tad Tas ir varbūt tas, kāpēc izstāde ir šeit. Jāpiebilst, ka izstādes atklāšanas laikā tapa iecere par plašākām Ungārijas dienām Madonā, kas ar ievērojumu kultūras programmu izskanētu jau nākamā gada sākumā.